Operācija tikai skaidrā. Pirmā epizode – kopaina. Eksperiments. Kā maksāt labāk? Labāk skaidrā naudā. Šobrīd līdzās tam, ka daudzi cilvēki Latvijā ir darba ņēmēji, jeb algoti darbinieki kādā uzņēmumā, kā arī daļa paši ir darba devēji, proti ir uzņēmēji, kas algot citus cilvēkus, nemazāk izplatīta prakse Latvijā ir būt arī pašnodarbinātam, proti pats sev saimnieks un jomas visdažādākās. Frizieri, kosmētiķi, šuvēji, santehniķi, elektriķi, datormeistari, auklis, māju uzkopēji un vēl un vēl. Daudziem no viņiem tas ir arī viņu pamatdarbs, bet arvien vairāk par pašnodarbinātām personām kļūst arī cilvēki, kas vēlas tikai piepelnīties līdzās pamatdarbam. Piepelnās, jo grib vairāk naudas, un šajā ziņā populārākas kļūst dažādu pakalpojumu nozeres. Stāsta šīs jomas pētniece. Un otra tendence parādās arī visā Eiropas Savienībā, tā skaitā Latvijā, ka tieši pirms pensijas vecuma 50 līdz 64 gadi tajā vecuma posmā pieaug pašnodarbināto personu skaits. Cilvēku lielu interesi par piepelnīšanos atklāja arī Svedbank publicētās aptaujas dati pērn gada vidū. Lūk, 77% no aptaujātajiem labprāt piepelnītos. Un 41% to arī ir īstenojuši, bet 36% par to domājot. Un kādēļ? Latvijas sabiedrībā nu ir tā vēlme, un es teiktu vēlme un arī vajadzība pēc papildus ienākumiem, jo mēs pētījām, cik apmierināti iedzīvotāji ir ar savu profesionālo karjeru un darbu, un arī cik apmierināti ir ar saviem ienākumiem. Un tad jāatzīst, ka vairums atzīst to, ka pārsvarā viņi ir apmierināti ar savu karjeras gājumu, tomēr ar ienākumiem apmierināti vien ir tikai puse. Nu, redzu, kā tad šo jautājumu risināt, tad nu, tā piepelnīšanās pilnīgi noteikti ir viens no veidiem. Un piepelnās. Un kādās jomās? Aptuveni 10% no aptaujātiem norādījuši, ka tās ir konsultācijas. Tostarp arī privātas stundas, vēl daļa sniedz dažādus dizaina pakalpojumus, vēl ir bērnu pieskatīšana, vēl arī dažādi remontdarbi. Un ja saskaita visus kopā un skatāmies valsts ieņēmumu dienesta datus, šobrīd Latvijā tikai kā saimnieciskās darbības veicēji ir reģistrējušies aptuveni 104 tūkstoši fiziskās personas. Vēl liela daļa ir tādu, kas izīrē savus īpašumus un kam arī jāpiesaka šāda saimnieciskā darbība, bet šoreiz ne par viņiem. Tātad kopā aptuveni 100 tūkstoši. Un no vienas puses ļoti labi cilvēks pats sev rada darbu un vēl no maziem biznesiem jau nereti sākas arī lieli un pavisam lieli biznesi. Ja mēs skatāmies no tāda viedokļa, jā, tad tas skaits ir normāls, viņš nav nemaz neliels. Jo mēs runājam tieši arī par kategorijām, ja iziet cauri tiem sarakstam, mēs redzam to, ka vairāk noteikti reģistrējas tie, kuri sadarbojas ar valsts un pašvaldības iestādēm, un tiem, kuriem ir zināmā mērā regulēts pasākums, piemēram, arhitekti. Jā, nu, tur nevar vienkārši, vai arī medicīnas darbinieki, jā, tu nevar darīt tā, ka tu vienkārši nelegāli strādā. Un tad ir viena daļa, protams, kas sniedz pakalpojumus privātpersonām, un tad tur arī slēpjās vis lielākā problēma. Problēma vai nu visi maz reģistrē savu mazo biznesu, bet otra arī ja reģistrē, cik godīgi deklarē visus darījumus un cik godīgi maksā nodokļus. Biežāk tomēr nē. Pavisam spilgti tas nāca gaismā COVID-19 ierobežojuma laikā, kad atklājas, ka daudziem īsti nesanāk pat nekāds dīkstāvis pabalsts. Un biežākais veids, kā no nodokļu nomaksas izvairīties un kā, un protams, tie ir darījumi skaidrā naudā. Un te vēl viena statistika no valsts ieņēmumu dienesta. Nedeklarētās naudas īpatsvars dažādās jomās. Un pirmajā vietā ar teju 40% dažādu individuālu pakalpojumu sniegšana. Pirmajā pieciniekā arī datoru, maisaimniecības priekšmatu remonts, kā arī lūk radošas, mākslinieciskas un izklaides darbības. Nedeklarēta nauda tajā aptuveni trešdaļa. Un viens dati un statistika, bet otrs un intereses pēc sarīkojam nelielu eksperimentu. Kā tur ir ar to skaidro naudu? Un apzvanām vairākus pakalpojumu sniedzējus un kādu norēķinu veidu viņi piedāvās. Kā labāk maksāt? Un privāti skolotāji. Un piedāvājums šajā ziņā gana plašs. Sveiki, Jona, sasībā ar jūsu sludinājumu. Es esmu par privātu stundām matemātikā. Jā, klausos.
Kādas ir iespējas 9. klases skolēnam palīdzēt matemātikā sagatavoties eksāmenam? Jā, varam mēģināt. Cena par 1 stundu 15 eiro. Un kā maksāt? Patiesībā nav īsti svarīgi, tā kā var arī ar karti, var staidrāt. Nu, lūk, tāda atbilde. Bet cita privāta skolotāja. Kāda ir tā norēķina kārtība jums? Stundas samaksāsiet man. Pēdrā nav daudz galda. Tad vēl cita. Un šāda atbilde. Un jāmaksā skaidrā naudā vai ar pārskaitījumu arī var? No tas kā jums vērtāk, es pēdējā laikā labāk man pašiem patīk skaidrā naudā, bet ja ir tā, ka nav paņemts līdzi vai kaut kā tā, tad var arī ar to pārskaitījumu. Tad vēl cits. Skaidrā naudā jāmaksā vai? Jā, skaidrā naudā, labā skaidrā naudā. Tālūk, šeit gan taisnības labad jāatzīmē, ka samaksa skaidrā naudā uzreiz nenozīmē, ka par to netiek maksāti nodokļi. Teorētiski cilvēks var šo naudu iemaksāt bankomātā un deklarēt, un samaksāt par to arī nodokļus, bet vai nu gluži tā notiek. Tiesa tāpat jāatzīmē, ka arī samaksa ar pārskaitījumu nenozīmē, ka cilvēks no tās uzreiz maksā nodokļus. Pārskaitījuma gadījumā gan šī nauda ir redzamāka, proti, ja nu kas, kāds var atnākt un pajautāt par ko un kāpēc un likt samaksāt nodokļus. Teorētiski. Bet vai nu gluži nāk un prasa? Ieņēma dienestam prasa, vai tu jūs tiešām iesiet tagad tur pie katra cilvēka? Nu, skaidrs, ka neies. Un tad kāpēc man nadod 25% no saviem ienākumiem, pats ja tas ir vienkārši, ja man iespējams nepieķers? Bet atnākt jau reizēm atnāk, ja kāds pasūdzas, ja kas. Bet piezvanām vēl arī krāsotājiem. Man ir tāda 6,5 kvadrātmetra liela siena, kur es gribu nokrāsot palākā krāsā. Cik tas varētu izmaksāt? Cena aptuveni 50 eiro. Un samaksas veids? Skaidrā naudā. Jā, skaidrā. Jūs kaut kādu kvīti rakstāt, vai ne? No, nē. Kas tad ir firma kaut kāda? Nē, nē, es vienkārši jautātu. Denis. Denis? Un uzvārdus, kuras runā rakstu, jo man ir vēl viens Denis telefonā, lai es nekādus. Uzvārdus, nesaku. Jā, skaidrs. Oho, tad nu gan krāsotājs, inkognito. Un kāpēc? Tāpēc. Pamēģini nu ko atprasīt no spoka. Un citi krāsotāji? Tas ir skaidrā naudā, var pārskaitījumu var? Skaidrā. Maksāšana notiek skaidrā naudā, var pārskaitījumu? Skaidrā. Tikai skaidrā? Nu, toši. Un jāmaksā ir skaidrā naudā vai ar pārskaitījumu? Skaidrā, noteikti. Bet, ja vajag salabot ledusskapi? Var arī pārskaitīt, var skaidrā naudā. Par darbiņu jau labāk skaidrā, bet par materiālu man pilnīgi vienmēr cilvēks atsūta naudiņu. Es pasūtu to detaļu, jo viņi nav tā kā ieveiklā un nopērts. Šuvējas un vajag izlaiduma kleitu. Un kā notiek maksāšana ar skaidru naudu vai ar pārskaitījumu? Var gan tā, gan tā. Kā ērtāk, es varu gan rēķinu uztaisīt, tā kā ar pārskaitījumu, gan kvīti skaidrā naudā. Un vēl vajag aukli, 2 gadus vecam bērnam, 4 reizes nedēļā, no 9 līdz 5. Mana stundas likme ir 9 eiro stundā. Un jāmaksā skaidrā naudā vai arī ar pārskaitījumu, jo, nu, bieži vien tad ir jāsagatavojās, ja, piemēram, Kā? Principā es teikšu tā godīgi, ja, kad nu, man jābūt labāk, kad ne, tas ir tikai skaidrā, bet nu, ja ir gluži principiāli, tad jau var arī pārskaitīt, ja nav problēmas. Cita aukle? 50 eiro dienā, tāda cena. Jā. 50 eiro dienā. Un kā, piemēram, notiek tas apmaksāt ar pārskaitījumu vai skaidrā naudā? Nē, es ar pārskaitījumiem nenodarbojos. Tikai skaidrā naudā, ja? Nu, bet, protams. Jā. Cita aukle. Jā, naudiņa skaidrā naudā, jo oficiāli reģistrējusies. Es nekad neesmu kā aukle. Vēl cita. Nu, būtu labi skaidrā naudā. Nu, lai neuzrodas kaut kādu jautājumu kaut kam, kur tā nauda nāk vai kā. Lūk, un jāatzīst, ka aukles no mūsu apzvanītajiem pakalpojumu sniedzējiem viss skaidrākās. Ja pamata atbilde – maksājums skaidrā naudā. Un iespējams tādēļ redz, ka nav reģistrējušās kā aukles un jāreģistrējas ir. Vai iespējams tādēļ, ka bērnu vecāki par maz maksā un vēl dalīties ar valsti ar to naudu, nav vēlēšanās. Un arī kopējā aina, kā redzams, diezgan skaidra.
bet kāpēc nemaksā? Un argumenti gana zināmi un pazīstami. Lūk par to pirms pāris gadiem veikta aptauja. Nodokļi pārāk augsti. Liela birokrātija, lai nodokļus samaksātu. Un vēl šāds arguments. Valsts neko nedara cilvēku labā, tad kāpēc būtu jāmaksā nodokļi? Tā atbilda aptuveni katrs piektais. Vajag valstī lūk. Tiesa šeit jāatzīmē kāds paradoks. Patiesībā no valsts ekonomikas viedokļa valstī varētu teikt šobrīd pat to īsti nevajag, ja precīzāk liela ietekme no šīm summām nav. Proti, kopējie nodokļu ienākumi no šo fizisko personu saimnieciskās darbības veikšanas pērn bija aptuveni 1% no visiem nodokļu ieņēmumiem. Bet no nodokļu nomaksas lielā mērā atkarīgs tas, cik sociāli aizsargāts ir pats cilvēks, cik liela būs viņa vecuma pensija un vai viņus nebūs jāuztur tiem, kas nodokļus ir maksājuši. Lai no šāda scenārija izbēgtu, šobrīd valsts arī pašnodarbinātām personām ir noteikusi minimālās sociālās apdrošināšanas iemaksu standartu. Minimālo no minimālās algas, bet no minimālās algas tas nozīmē minimālo pensiju nākotnē. Bet, ja vēl mazais bizness nav reģistrēts nemaz, tad pat ne to. Un savu satraukumu paudus arī jaunā valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektore. Lūk fragments no viņas intervijas žurnālam Ir. Mums ir 126 tūkstoši iedzīvotāju, kuru ienākumu gadā ir zem 1000 eiro. Labi, noņemam nost bērnus un seniorus. Vecuma grupā no 20 līdz 70 gadiem šādu cilvēku ir 80 tūkstoši. Nav tā, ka mēs uz visiem 80 tūkstošiem skatāmies slikti. Noteikti nē, bet liekam pretī, piemēram, informāciju par iemaksām bankomātos. Ja tev ir ienākumi gadā zem 1000 eiro, bet tu bankomātā katru mēnesi iemaksā pārsimt eiro, tad ir jautājums, no kurienes tev tā skaidrā nauda, ko tu iemaksā kontā? Un viena atbilde varētu būt arī no regulārām haltūrām, jeb visādiem nedeklarētiem darbiem. Un sarunā jau ar mums jaunā vadītāja norāda, ka centīsies darīt visu, lai tas mazinātos. Sabiedrība vienmēr teiks, samaziniet nodokļus un mēs vairāk maksāsim. Te ir jāsaprot, ka ir jābūt vienlīdzība arī šī sabiedrības vidū. Ja ir, piemēram, kosmetologs, kas strādā uzņēmumā un par viņu tiek maksāti visi darbspēka nodokļi, un ir privātais kosmetologs, kas vēlās maksāt daudz, daudz mazākus nodokļus, tad nav konkurence šī starpā, nav godīga konkurence. Un ar nodokļu politiku ir pamatprincips arī mazināt šo nevienlīdzību, un tie instrumenti ir tie, kurus var efektīvi izmantot. Un galvenais plāns – nodokļu maksāšanu padarīt ērtāku un pieejamāku. Nu, mans 5-gadu plāns ir tieši tāds padomāt arī par tiem mazajiem uzņēmējiem vai mazajiem biznesiem, kur tu kā fiziskā persona vienkārši piepelnies paralēli varbūt savam darbam, kā atvieglot vienkāršot šīs te procedūras, lai vieglāk būtu samaksāt nodokļus nekā izvairīties un gaidīt, ka kāds tev pieklāvēs pie durvīm. Es domāju, ka šeit ir vairāk šis morāls jautājums nekā sarežģītības jautājums. Vienkāršāk un vieglāk samaksāt nodokļus. Lūk, un termiņš 5 gadu laikā – tāds jaunās vid vadītājs mērķis. Tiesa te jāatzīmē, ka šis jau tā kā ir darīts un pat izdarīts. Vismaz tā uzskata bijušais finanšu ministrs Jānis Reirs. Nu, aicinājums visiem tiem, kas ir saimnieciskās darbības veicēji mikro uzņēmumu režīmā, lietot šo kontu un nu, vairs nestāstīt, ka pārāk sarežģīti, dārgi, grāmatvedība. Nav, viss izmaksu nav, ir tikai konts un jālieto konts. Kas par kontu? Cik vienkārši? Iedziļināmies!